tik sniegots un stabilo tādu sniegu un salu noturīgs ziemas iesākums, nu kādu laiku, vismaz šiet atkal, ja neesam aizmirsuši, nebija piedzīvots, arī cilvēki sociālajos medijos saka, ka klimata pārmaiņas varbūt ir cauri, ja jau reiz tik viss smuki ar bargu ziemu ir sācies. Kā tad, ja mēs paskatāmies Latvijas klimata vēsturiskā kontekstā, kā tad šobrīd īsti izskatāmies? Kā jau Danuta minēja, 30 cm sniega Rīgā pēdējos 12 gadus nav bijis. No vienas puses varētu teikt, jā, diezgan neparasti daudz sniega, bet, nu, ja mēs padomājam 30 cm no Latvijas klimatā, protams, tā ir vēsturiski diezgan nu, tāda ierasta ziema. Un tas, manuprāt, vien apliecina, ka klimata pārmaiņas ir realitāte, jo mēs 12 gadus Rīgā nebijām redzējuši 30 cm sniega, un mēs redzam, cik mēs esam ātri to aizmirsuši, cik ātri atbildīgie dienesti ir aizmirsuši, kā darboties 30 cm sniega apstākļos, un vēl šorīt dažviet ielas nav iztīrītas. Un arī par temperatūru runājot, nu nekādi ārkārtēji rekordi nav pārspēti. Bija augstuma vilnim sākoties 26. 27. Novembrī. Dažās vietās Latvijā diennakts minimālās temperatūras rekords tika fiksēts. Kopā 6 tādi rekordiņi krita novembra beigās. Bet nu, atkal paskatāmies uz tādu lielāku fonu. Šogad kopumā Latvijā kopš gada sākuma ir krituši 260 siltuma rekordi un 54 augstuma rekordi, no kuriem 6 tagad augstuma rekordi bija novembra beigās. Nu, un teikt, ka šī varētu teikt, normālā ziema, kas beidzot ir iestājusies kaut kādā ziņā vēstīt par to, ka klimata pārmaiņas nav īstas vai neeksistē, protams, ka tā nav. Vienīgi, ko gribētos teikt, ka sociālajos tīklos skatoties tās diskusijas, bieži vien nu, vides organizāciju cilvēki vai kādi entuziasti bieži piemin, ka klimata pārmaiņas ietver arī pēkšņākus un lielākus augstuma viļņus, un ka šis augstuma viļņus arī tādā ziņā ir skaidrojams ar klimata pārmaiņām. Tā gan īsti nav tiesa, jo paraugoties arī uz datiem, Latvijā augstuma viļņu ir arvien mazāk un tie ir arvien siltāki. Nav pēkšņāka augstuma viļņa vai lielāka augstuma viļņa, tā gan pavisam noteikti nav. Šis vienkārši ir nu pilnīgi normāli apstākļi, kuri diemžēl atkārtojas arvien retāk, un mēs aizmirstam, ka tāda ir normāla Latvijas ziema. Mēs, man liekas, vienmēr visu aizmirstam. Katru gadu sniegs visas pārsteidz, vienalga 30 cm vai mazāk, bet starp citu ne jau tikai pie mums Latvijā sniegs un sals, arī citvietē Eiropā. Vai tas nozīmē, ka tagad turpināsies, būs tāda stipra ziema? Par nākotni gan to pagaidām nu šie apstākļi neko daudz nevar pateikt, bet arī par Bavāriju, īpaši Vācijas dienvidus, ko nedēļas nogalēs kā ar spēcīgas sniegputenes līdz 50-70 centimetriem sniega, un par to arī, protams, ļoti daudz sociālajos tīklos diskutē, nu arī Bavārijā. 50 un 70 centimetri sniega nav nekas ārkārtējs, vienkārši pēdējās ziemās tas notiek arvien retāk. Un šoreiz arī tiek pieminēti siltie vidusjūras un Atlantijas okeāna ūdeņi, kas varētu būt pie vainas tik lielam sniega daudzumam, bet arī izpētot to situāciju, nu tie apstākļi, kas radīja snikšanu, ir absolūti tādi klasiski Eiropai, tāds ciklons, kas to izraisīja, nu varbūt vienu daļu sniega tur mazliet vairāk deva, tas, ka siltums un mitrums no jūras un vidusjūras un okeāni bija mazlietiņ vairāk, bet nav tā, ka šī siltums izraisīja šo snikšanu. Tie visi procesi jau bijuši gadu desmitiem un simtiem, tā kā tur arī nekas sevišķi, bet nu, tā atšķirība tāda, ka jā, mums ilgus gadus nav bijusi Eiropā barga ziema, nu pēkšņi tā ir atnākusi, un šobrīd tiešām lielu daļu Eiropas līdz pat Francijai klāja sniegs, un šonedēļ gan sāksies izmaiņas. Rietuma Eiropā atgriezīsies Atlantijas okeāna siltums, līdz mums gan vēl tas īsti šonedēļ negribēs nonākt. Bet, ja līdz mums neatnāk, tad kas tad īsti pie mums notiek? Ja tad ciklons neatnāk, tas nozīmē, ka pretējais process, it kā tā loģiski. Uz to pusi, jā, tā varētu teikt, augstums saglabāsies, sniks, kā jau teicu, arī mazāk šonedēļ, šodien gaidām snikšana, pēc tam vēl ceturtdien un piektdien daudz viet, nu, kādu dažu centimetru nāks klāt, bet temperatūra dienās pārsvarā minus 2, minus 7 grādi, austrumos ap minus 10 grādiem, visu darba nedēļu tāds režīms būs naktīs minus 4, minus 9, debesīm skaidrojoties nu, līdz minus 15, minus 17 grādiem kādā vietā. Nu, un tad nedēļas nogalē tas Atlantijas siltums mums tuvosies. Svētdien izskatās varētu būt arī jau nokrišķiem
nu, ne tikai sniegu, bet Kurzemē jau slapdraņķi un lietu. Un tad nākamā nedēļa varētu būt tā, kas nesīs tādas ievērojamas izmaiņas, kad visā Eiropā atgriežas rietumvēja plūsma ar Atlantijas siltumu. Bet šī nedēļa ar stabilu ziemu un vēl brīvdienās pavisam noteikti to varēs baudīt, līdzīgi kā aizvadītajās. Nu, mums nav daudz nedēļas nogaļu tādu gada laikā, kad ir gan sniegs, gan sals, gan sarma, lēns vējš, pat dažreiz saulīt uzspīdēja, tā kā man liekas, ka ziemas baudītājiem tas jādara, jāķer, jābauda, jo kas zina, kas būs uz Ziemassvētkiem. Oh, jo es vēl nezinu. Tu nezini. Dabas vērotāji zina. Nesen vien populāri Latvijā dabas vērotāji tāds rakstiņš kaut kur es ieraudzīju, kad portāls bija uzrakstījis par to, ka Ziemassvētku, nu, tur sals pagaidām sakrīt. Sals būs vēl lielāks un pēc stiprāks, un pēc tam tad kaut kā, nezinu, vai nokrišņo uz janvāra sākumu, un tad janvāra vidus līdz janvāra beigas bija iezīmēts apmēram. Tas viss. Jā, bet pagaidām... Bet labāk neriskēt un negaidīt, neatlikt to ziemas baudīšanu, vai ne? Jā, tas svarīgākais. Jā, jo skaidrs, ka nākamnedēļ tās izmaiņas silto pusi būs tur vēl līdz Ziemassvētkiem situācija, protams, var mainīties, bet nu, nav tomēr raksturīgi, ka pie mums veselu mēnesi noturētos stabila ziema un sals. Tas nekad Latvijā nav bijis ļoti raksturīgi. Tā kā risks, ka Ziemassvētki nebūs tik sniegoti. Protams, pastāv. O, nu, es brīvdienās 7 stundas bridu pa sniegiem, ļoti izbaudīju ziemas prieks. Jā, Danutai pietiks man... Bet es vienkārši silti iesaku visiem citiem arī pabaudīt un neatlikt tiešām uz vēlāku laiku. Vilkt tās ragavas ārā tagad. Jā. Neko nevar skaidri zināt. Atliek vienīgi prognozēt, pārspēlējot nedaudz šo frāzi. Paldies, Tom, par iespēju.